Tagad, nu jau tradicionāli, aicinām uz līču patversmi, kur mīta daudz spilgtu personību. Šodien dosimies pie pašiem mazākajiem, līdz ar to arī dzen pašiem aizkustinošākajiem. Mazi bērni aug un kļūst par spurainiem pusaudžiem. Tas pats notiek ar kucēniem. Mazais smukais bumbulītis aug par suni. Un, lai tas notiktu, saimniekiem ir jāvelta ne mazums pūļu. Viņi ir izauguši lielāki kā cerēts, viņu nedarbi sāk palikt redzamāki un viņi ir jāved uz skolu. Cilvēkam tas izrādās par grūtu, un patversmē arvien vairāk nonāk nepilnu gadu veci suņi. Viņi prasa īpašu uzmanību, jo patversmes darbiniekiem jālabo viss, ko neapzinīgais bijušais saimnieks nav izdarījis. Šobrīd jūs redzat veselus 6 gabalus, daži ir paslēpušies, daži tepat blakus cienājās ar kārumiem, un šie kucēni pie mums nonāca 7. aprīlī, pavisam nesen. Cilvēki bija redzējuši uz ielas grūsnu kucīti, palika žēl, paņēma pie sevis uz dzīvokli. Kucīti piedzemdē 9 kucēnus, protams, turēt īsti nav kur, pabarot arī grūti, un tā nu kucēni nonāca pie mūsu patversmē. Sekas tam ir tādas, ka kucēni ir 6 mēnešus veci, bet izskatās tā kā būtu 3-4 mēnešus veci. Viņiem ir arī rahīts, tātad ir problēmas ar kājiņām, un viņiem šobrīd ir vajadzīga īpaša barība, īpašas rūpes, īpaša uzmanība un, protams, arī vitamīna. Un viss pārējais. Suņukiem ir vajadzīga ne tikai paklausības un uzvedības skola, bet arī īpaši vitamīna un speciāla barība, lai viņi izaugtu par skaistiem un veseliem savas sugas pārstāvjiem. Aicinām cilvēkus palīdzēt, ja ir iespēja noziedot vitamīnus un barību šiem te mazuļiem, jo viņiem tas tiešām ir nepieciešams. Lai arī patversmes darbinieki dzīvniekus aprūpē ļoti labi, katram mazajam suņukam vajadzīga īpaša uzmanība, apmācība un socializācija. Tāpēc labākais, ko viņi varētu saņemt, būtu īsta saimnieka sirds un draudzība. Vēl viens no pusaudžiem, kas nonācis pie mums patversmē, ir šis te šarpēja tipa puikiņš. Viņš ir apmēram 7-8 mēnešus vecs, dikti draudzīgs, mīlīgs, patīk arī citi suņi, un viņš nonāca pie mums 13. martā. Viņš tika atrasts skraidot uz vanšu tiltu starp mašīnām. Cilvēki, protams, saprata, ka sunīts ir pārbijies un nesaprot, kur atrodās apmulsis un uzaudējies no saimniekiem. Nu, diemžēl, saimnieki par viņu tā arī nav interesējušies. Bet šobrīd tiek meklēti jauni saimnieki. Bet suņu puikam, kuru patversmes darbinieki mīļi sauc par pīlīti, jau ir pusotrs gadiņš, un visu savu apzinīgo mūžu suns pavadījis patversmē. Tāpēc savas mājas un ģimene ir mazā suņuka lielais sapnis. Šo puiku saucam par pīlīti, tāpēc, ka viņam ir ļoti interesants ķepas, izstās pēc plēzniņām mazām. Pie tā cilvēka, kurš viņu iemīlēs un kurš viņu mīļos un regulāri ar viņu runāsies, viņš atdos visu savu mīlestību. Puika ir arī aktīvs, protams, kā jau pusotra gada vecumā, un lielāks arī viņš vairs nebūs. Viņš ļoti labi, es domāju, derētu arī dzīvoklim, privātu mājai, lauku mājai. Patiesībā jau kurš variants viņam ir ideālais. Nu, šobrīd puika ir mazliet paplucis, jo ir pavasars un mainās spalva. Bet tā, ka spalva viņa vecā nomainīsies, tad es domāju, nu, skaistāku suni diez vai varēsiet atrast. Jūs varat palīdzēt nelaimē nonākušiem ķepaiņiem, piezvanot uz maksas tālruni 900 60 83. Maksa 1 lats.